Līnai Mūzē tagad jāizpilda savas pirmais mēģinājums. Tūl 60 metriem. Tas varētu būt 4. 59-59 glīdlai. Viņa 4. Šeit varētu būt arī tālāk. Nu, sākumam nav slikti. Uzskatīsim, ka tas ir tikai pamats, kas ielikts vēl labākiem rezultātiem. Tā kā Līna Mūze, es domāju, ka tas varētu būt 4. Rezultāts. Nu, 4. Vai 5. Ceturtais, jā, 59-83. Nu, tālāk nekā kvalifikācijā. Kvalifikācijā bija 59-8. Mūze visaugstāk no Latvijas 6 vieglatlietiem šajā pasaules čempionātā. Nu, vēl jau mūsu soļotājs nav startējis, bet... Nē. Un tātad 6. Vietā paliek Līna Mūze, rezultātu 61-26. Nav arī ieskaitīts.